Nu, nākošais, kad mēs darām līdekumu un līdekas filēm, tas ir mangolda lapas. Tādas lapas, kas izskatās pēc rabarbera un biešu krustojuma. Tātad es tajās mangolda lapās sutināšu to līdeku. Ko lūdzu? Tas ir pakčojs. Nu jā, nu tā pati dzimta. Tev iepazīstināt ar mangoldu? Sveici. Pakčojs. Nu es taču nezinu tos latviskos vārdus. Korejiet. Šis ir korejiet. Šis ir... Draugs. Šis ķīniešu labākais draugs. Korejiets. Labi, kā šķiet mēs šeit pārējais. Kas tas tāds otrs? Nu arī tas ir pakčojs. Viņi ļoti labi čatnijā. Čatnijā vai arī bujabēzē. Labi, viss nokrīt, ne? Ja viņi caur šinuālojuši, tad viņš diezgan labi sadā. Labi, kas ir korējies? Šinuā ir caurdurs speciāls. Konusveida caurdurs. Bujabēzē. Jā, nu var cikot lapas, kas īstenībā negaršo pēc nekā. Ļoti neitrāls lapas. Viņus var iesēt un izaugt šī dāna te.